Viens no bezvēsts pazudušajiem ir Roberts Miksons. Viņš sestdien bija devies uz Rīgas centru kopā ar diviem draugiem. Viens no draugiem atceras, ka Vecrīgā, Latvijas pirmajā rokafēnīcā, Robertu pēdējo reizi manīs ap 4 no rīta, kad pats devies māju. Pēc video ierakstiem redzams, ka plus 5 no rīta Roberts viens pats devies mājas virzienā. Roberts 4:47 šķērso akmens tiltu. Un pēdējais ieraksts, kas mums ir pieejams ar Robertu, ir pie Nacionālās bibliotēkas no Latvijas dzelzceļa kameras 4:48, ka Roberts dodas virzienā no akmens tilta uz salu tiltu. Tajā pašā laika posmā nedaudz aiz Roberta gājuši divi vīrieši. Iespējams, viņi ir redzējuši kaut ko, būtu ļoti labi, ja viņi varētu atsaukties. Šie paši vīrieši ir redzami arī tālākajās video ierakstos Muksalas ielā. Pēdējais ieraksts, kur mēs redzam Robertu, ir Muksalas iela 8, un mēs zinām, ka Roberts nav nonācis līdz Muksalai 51. Taču kas noticis šajā posmā? Top 200 draugi, paziņas un brīvprātīgiem nenoguruši jau otro diennakti pēc kārtas cenšas noskaidrot. Iesaistītas laivas, kinologi un droni, kā arī aplūkoti gandrīz visi apkārtnē esošie video ieraksti. Draugs stāsta, ka Roberts ir ģimenes cilvēks, vienmēr pozitīvs un viņam nav bijušas tieksmes uz pašnāvību. Kā jau jebkurš sociāls cilvēks tiekas ar draugiem, bet nekad pārmērīgi daudz alkohola nav lietojis, konfliktos arī neiesaistās, tāpēc viņam ir sieva, divi bērni, mums mulsina, kāpēc viņš neizsauca taksi un aizgāja kājām. Valsts policijā stāsta, ka lielākoties nedēļas nogalēs pazudušo skaits ir lielāks nekā darba dienās. Iemesli ir dažādi. Nedēļas beigās biežāk tas saistāms ar to, ka iedzīvotāji dodas baudīt naktdzīvi, aktīvāk pārvietojas un dažkārt nepaziņo tuviniekiem savu atrašanās vietu un plānotu atgriešanās laiku. Absolūti lielākajā daļā gadījumu bezvēsts pazudušās personas atrodas sveikas un veselas. Gan ģimene, gan valsts policija aicina atsaukties ikvienu, kuram ir zināma jebkāda informācija par bezvēsts pazudušajiem, tostarp Robertu Miksonu, zvanot uz 110. Aleksandrs Traumigors Stāts, Latvijas televīzija.